Tātad šī tēma Mākslas akadēmijā, konkrēti keramikas katedrā, parādījās 70. gados. Liekas, kāpēc? Jo studenti iepriekšējos uzdevumos sevi tā kā sāka izsmelt un sāka bremzēties idejās. Un Sarmīta Ozoliņa, kas pati bija liela pētniece, es domāju, ka vajag paskatīties arheoloģijas virzienā, jo viņa atrada, ka mums ir tādi pētnieki kā Ilze Loze, un sazinoties tika veidots sadarbība ar arheoloģijas fondiem muzejā, un studenti gāja pētīt lauskas, kāda iemesla pēc. Kā Sarmīta Ozoliņa teica, lai ar pirkstiem sajustu to neolītu, lai izjustu, kā tas ir, cik dziļi ir iespiests ar kauliņu vai ar plāksnīti, un tie studenti kopēja. Mums bija veselas planšetes ar tām kopijām, kas interesēja. Šie uzdevumi pēc tam savas kompozīcijas tika veidotas ar idejām, bet orientācija neolīta laiks. Jo Sarmīta uzskatīja, ka dekorēšanas principi neolīta laika keramikā bija vieni no bagātākajiem, harmoniskākajiem pret formu, pret ritmu, līniju ritmiem, joslu ritmiem, un viņai likās, ka no tā var stipri mācīties. Kā veidošanas paņēmiens tika izmantots deciņu slokšņu tehnika, ko veidoja ceļot uz augšu, un pēc tam iespiežot attiecīgā mitrumā sev iecerēto, sauksim, ornamentu vai zīmju sistēmu. Tagad mēģinu jums parādīt, vēl par to tehnisko pusi. Dedzināts Mākslas akadēmijā šie uzdevumi tiek malkas krāsnī, tā saucamajā melnajā dūmu ceplī, kad temperatūra tiek uzcelta līdz keramikai vajadzīgajiem grādiem, nolaista nedaudz zem 1000 grādiem, un tad krāsnī aizvarot tiek ielaista sadegoša viela vai kaut kāds gumijas gabals, lai nepienāk skābeklis. Tad sarkanais mals iegūst melnu toni, sākot no ogļu melna līdz, dažreiz hakija zaļš. Daži šie vecie paraugi no tā perioda būs redzami sākumā. Tātad, kā iedvesmas avotu šobrīd, tomēr varu minēt, kad ļoti daudz skatāmies šīs grāmatas. Marija Gimbute mums ir vispār kā tautā saka, uz izķeršanu, jo studentus interesē tas plašums, kuru viņi apskata šai savā darbā. Un Lozes grāmatiņa, kas mums arī ļoti, ļoti iedvesmo jaunām idejām. Tad atgriežoties arī par tādām tehniskām lietām, protams, te visi jau daudz maz tika runāts, bet es parādu to, kas mums dominē. Šis ir kaut kāda galvaskausa gabaliņa, atlūzas gabaliņš. Šeit ir gliemešvāks, kā parastas skuiņas var veidot. Tad, neatceros, kura zivs, bet viena no zivīm, ko var iespiest. Un tad sākas tas, ka studenti paši mēģina izdomāt savus zīmogus tieši keramikas materiālā. Līdz ar to viņi šādi var laikmetīgāk atspiest sev interesējušās zīmes, simbolus, jo viņiem tas jau ir bijis. Man gribas vēl kaut ko. Tad parādās tur putniņi, cālīši vai otiņas. Šie ir 90. gadu darbi, kad studentus vairāk interesēja veidot formu ar tādiem keramiskiem joslu ieliekumiem un dažādu krāsu māliem,
Tas viņus ļoti interesēja, un viņi tā ļoti darbojās. Formu meklējumi, dažādi iegrabumi, iespiedumi, atstājot daudzreiz nospiedumus no desām, lai tas paliek kā dekorējošais objekts. Ja? Šeit ir pūces simbols, ko viņi Gimbutas grāmatā izlasa, ka tas ir nāves simbols, tad viņiem to vajag, tad interesē. Ļoti daudz taisa urnotraukus ar dažādiem portretējumiem. Šī tēma ar viņiem ir diezgan bezgalīga dažādos variantos. Šeit var ļoti te bija pa vidam, redzēt ar koka gabaliņiem iespiestas dažādas cilvēku figūras šai joslā. Ja? Tas tumšais rodas no dedzināšanas procesa. Tas nav paredzams. Viņš vienkārši citreiz paveicas un sanāk. Ja? Auglu keramika, ko arī apskatām muzejā, kad apskatījām, šeit tiek izmantota kā iespiedums šķīvja vidū un nobeigums ar ragiem, kas tā kā turpinās ar šo auglas keramika, auglas nospiedumu. Vēl viens urnutrauks, kā zīme tam vāciņam ir zvēru, nav veiksmīgi fotogrāfijas, atvainojos, zvēru ragu un seju žokļa tādi veidojumi. Tā ļoti slikta fotogrāfija. Šeit arī bija ar koka plāksnīti iespiesti zīmju simboli, ko tie nebūs petroglifi, tie būs vienkārši iespiedumi, jā, ar ko, protams, dažādos dziļumos, bet veido rakstus un zīmes un simbolus. Viens no uzdevumiem ir arī mazās formās veidot kaut kādus plastiskus amuletus. Un te ir no dažādiem gadiem šie paraugi. Var redzēt gan dzīvnieki, gan zīmes, gan figūras. Te var ieskatīties, cik dažādi tas notiek. Tad jau sākas jaunie laiki, kad gribas vēl kaut ko un sākas eksperimenti. Gribu, lai naglas piedalās pie radības. Nagla kā metāls, viņam ir savs izsvīdums, kaut kādu sistēmu tas dod, bet te netiek veidotas zīmes. Kāpēc? Viņam vajag tā. Tas ir radošs uzdevums un patiesībā pedagogs, es šai gadījumā. Es mēģinu pavirzīt, varbūt var šīs naglas veidot kādā sistēmā, bet viņš saka, es gribu tā. Tad tā arī ir. Vēja zvani, no jūras izskaloti kociņi un keramikā veidotas ziltiņas, saliktas vienā kompozicionālā elementā, un vējā viņas, protams, ļoti skaisti griezās, bet neskanēja. Ja? Viņu funkcija bija šī griešanās. Viens no mūsu ļoti interesantiem darbiem, jau 2000. Gadu vidū, Jānis Leimanis, pat nosaukšu autoru, viņš uz šiem saviem keramikā veidotajiem akmeņiem gribēja atspiest seno rakstību zīmju tekstus. Un viņam uz katra akmeņa bija cita no senajām rakstībām. Godavārds viņš pats izpētīja, viņam bija tulkojums latviski, iespiests šajās rakstu zīmēs. Ja? Es tur gan ķīļraksti, gan hieroglifi, un bija arī uz viena no akmentiņiem virtakas ieža zīmes. Uz viena. Piedod, neparādīšu uz kura. Te
laikmeta iezīmes. Nu, ko šodienas jaunatnes? Nu, es taču netaisīšu to, ko taisīja neolīta laikā tur vai vēlākos. Viņam vajag šodienas simbolus. Šeit studenti, ja varat saskatīt, bet ja nevarat, tad ticiet, ka tur ir simboli, e-pasta zīme, visi šie te īkšķīši, visi tie simboli, kas mums šodien ir tai vidē, ir uz šī darba. Viņi uztaisa zīmogu un atspiež. Un viņa saka, mani pētīs pēc 21,000 gadu. Ot tā. Pagājušā gada darbs ļoti tā, meitene gribēja atzīmēt atkarības zīmes. Viņa izdomāja tās atkarības, kā viņa teica, kuras viņa zina, un tās ar iekasīšanas paņēmienu, nu jūs redzat, tur azartspēles, nauda ir atkarība, šprices, kas tur vēl bija, un kaut kur bija arī saldumi. Un es saku, kopš kura laika saldums ir atkarība. Viņa teica, jau sen. Nu, tātad tur tas ir jau sen. Tagad tas bija fosīliju tipa atspiedums, tāds fragments no viena darba. Autors ļoti gribēja atspiest, viņai tur bija kaut kāda zivs, un viņa mēģināja atspiest, tā kā tā zivs būtu tur iespiedusies, nu mēs zinām, Lodes karjerā tādi bija. Nu viņai tur tāds mistisks. Tad, nu tā kā viņi pēta visu pasauli, tad daži aizklīst arī uz Lieldienu salām. Šie ir apmēram 40 centimetru augstumā, trauki tā galva ir tā kā trauka vāks. Interesanti bija tā apdare, kad puisis viņus vienkārši iešvīkāja, bet darīja to ar roku, vienmērīgi sēdēja un to darīja. Ja es atzīmēju, ka ir tā švīkātā keramika Latvijā, un par ko Ilze Loze, manai skolotājai Sarmīte Jozoliņai jautāja, jūs nezināt, kāpēc, nu pēc tā neolīta, tā smukā noguldinātā, tagad ir švīkātā. Sarmīte Jozoliņa kā praktiķis viņai atbildēja, nu tad gribējās ātrāk, paņēma zāles kušķi un noslaucīja, un švīkas palika. Šeit puisis speciāli to darīja. Gandrīz vai ne ar ķēmīti, gandrīz vai katru to švīkājumu, tas visas figūras tā daļa tā ir. Te bija pagājušā gada darbs, autore gribēja pievērst uzmanību saules simboliem dažādās kultūrās, bet viņa visus tos izzīmēja, bet izprintēja, un pēc tam uznesot uz keramikas formas trauka, izgrieza un iekšā viņai bija gaisma, lai tas spīdētu. Tas no dažādām kultūrām un dažādiem laikiem. Ļoti šobrīd iecienīts viens, nu kā es minēju, urnu trauks autoru, un ļoti bieži bilingvālo kodu izmanto studenti. Viņiem tas liekas šī laika zīme, un diezgan aizrāvušies jaunieši ir. Tā liekas ķemmes bedrīšu vai kāda keramika, bet jauniete izdomāja, ka viņas brālim ir mazas mašīnītes plastmasas ar riepiņām, un viņa uznesot uz uzveidotas formas mīkstu mālu, tas ar tā bija tā, mīkstu mālu nobrauca ar šo mašīnīti brālīša. Izskatas, ja nezinu, atkal 20 pēc cik tūkstošiem arheologi cienījamie pētīsiet, domāsiet, kas tas varēja būt. Nu, šeit ar autoram es formu nerādu, tur ir liels pingvīns, liels
gandrīz metrs, kur autors izmanto gan braila raksta, šeit var redzēt joslu, gan biligvālo koda to iespiedumu. Tā, atpakaļ. Nu, tad nākamais. Viņš atspiedīs Lego klucīšus, dažādi izmēra. Nu, atspiest viens, bet kaut kādu stāstu visam vajag. Viņai uzmini manu mīklu. Viņa atspiež šo tekstu, tā. Šeit ir teksts, kas tas ir ātrākais pasaulē. Atbilde arī ir uz šī darba, un to viņa te veido kā skudru, tādu vizuālo. Tā ir skudra, kas ir ātrāka. Nu, šeit var redzēt, kā tie kauliņu nospiedumi izskatās stūplānā. Nu, es te kompozicionāli nerisināšu, ka tas ir pret gludu virsmu, lai izceļas gaismēnā un tā tālāk. Nu, un tas ir tāds jaunums, tāds vēl nebija bijis ornamenta daļa vienam darbam. Tā. Te ir vēl viena daļa tam pašam darbam. Un lūdzu, ar ko tas ir iespiests. Tie ir viņa šī laikmeta instrumenti. Ar to viņš strādā. Lūdzu. Vai pēc tiem tūkstošiem varēs saprast, kā tas ir? Tā par tām auklām kāds pētīs, jums būs darbs, arheologi, būs darbs. Tā, un te ir atkal pēdējais. Jaunietis savā uzdevuma arheoloģiska kompozīcija grib rādīt laikmetus, kā viņš redz no 21. gadsimta. Un viņš veido tādas sloksnes māla, un viņš atstās savus nospiedumus, jo piedodiet, agrāk bija plika pēda, tad tur kāda vīze, tad tur vēl kaut kas. Viņam būs... Kas mums būs? Botu nospiedums. Nu, tā viņi strādā par šo tēmu.